Dodoties cauri te uz 100 dažādiem stendiem ar pētījumiem, kas sadalīti pa nozerēm, iepretim viens otram atrodas arī divi plakāti ar Latvijas karogiem. Pie tiem sēž divas no aizvadītā gada labākajām zinātnisko darbu autoriem – Anna un Maija. Anna no Liepājas savā zinātniski pētnieciskajā darbā izveidojusi baterijas no zivju zvīņām un garneļu čaumalām. Tas ir gēlu baterijas, tāpēc tur ir tā kā želē iekšā, un tā želē ir no aļģēm. Es vienkārši zināju to, ka no viņām var izveidot šo želeju, un ir želejas baterijas. Viņas būtu ļoti labas elektrolītes, tāpēc, ka viņām tas jauna plūsma tur var veidoties, viņas nereaģē ne ar ko. Nu, pašlaik es redzu, ka tās baterijas varētu izmantot kā vienkārši tā kā elektriskās enerģijas uzglabāšanai, piemēram, no saules baterijām, no tām vēja ģeneratoriem. Es turpināšu šo projektu, es domāju, varbūt vēl citus materiālus, man jau ir dažas idejas, ko es varētu izveidot. Un, nu jā, tāpēc šeit tas totāli neapstāsies. Māja no Rīgas tikmēr pētījusi notikūdeņus Latvijas galvaspilsētā un to, kā no tiem nolasāmi visdažādākie dati, piemēram, tas, cik daudz Latvijas iedzīvotāji lieto alkoholu, smēķē, izmanto dažādas zāles. Ja visu nosaukto vismaz līdz noteiktam līmenim var izpētīt arī ar statistiskām metodēm par tirdzniecību, notikūdeņu pētīšana var būt derīga aizliegtu vielu, piemēram, narkotiku analīzei. Tā kā notikūdeņu pētīšana kopumā daudzās vietās tieši sākās. No narkotika pētīšanas, jo tieši nav šīs veidi, kā to varētu ar citiem veidiem varbūt tik ļoti izsakot. Cilvēki, kad lieto noteikts vielas, tad no viņu lietošanas notikūdeņos nonāk kaut kādi pēcprodukti, un tad tos var noteikt, un pēc tā daudzuma var saprast, cik daudz cilvēku lieto tās vielas. Rindās starp projektiem inženierijā vēl viena zinātniski pētnieciskā darba izcilniece no Latvijas – Anna no Rīgas. Viņa analizējusi, vai tādiem atkritumiem kā kafijas biezumi pēc to pamata funkcijas varētu dot vēl vienu dzīvi. No tiem ražot bioenerģiju. Manā projektā es degradēju kafiju ar sēņu enzīmiem, kur tas nozīmē, tas vienkārši sēnes, tā kā, lai neteikt, apēd kafijas daļas. Tā kā, tur celulozi, lignīnu, kas ir arī struktūrālās sastāvdaļas sēnēm. Tas ļoti bieži sastopams fenomens, ja kādreiz ir redzēta piepes uz veciem kokiem, tas ir tas pats principā, jo koki ir lignocelulozisku biomasa, un piepes ir tās sēnes, ko es izmantoju savā projektā. Tad celulozi ir iespējams pārstrādāt reducējošajos cukuros, kurus pēc tam citādāk vēl apstrādā, lai iegūtu bioenerģiju. Jaunos zinātniekus 3 dienu laikā vērtē starptautiska žūrija, kas tad arī beigās noteiks uzvarētājus. Un rezultātu paziņošanas ceremonija notiks 5. Krišs Kairis, Niklavs Rubenis, Latvijas televīzija no Katovicas, Polijā.